Re! Viss ēters ir te! Šā gada 3. ceturksnī Latvijas ekonomikai kopumā ir klājies grūti salīdzinājumā ar 2022. gada 2. ceturksni. Latvijas iekšzemes koprodukts vasaras mēnešos pēc sezonāla un kalendāra koriģētajiem datiem sarucis par 1,7%. Kritums galvenokārt ir noticis uz ražojošo nozaru rēķina. Runa ir par būvniecību un rūpniecību. Būvniecība 3. ceturksnī samazinājusies par 3,6%. Tikmēr pakalpojumu nozarēm klājies krietni labāk, piemēram, zinātnisko un tehnisko pakalpojumu apmērs pieaudzis par 10,6%, sliktāk IKP rādītāji pagaidām ir 4. ceturksnī. Vienlaikus nav apstājusies ne privātā patēriņa, ne eksporta virzība. Te mēs varētu runāt par to, ka par zināmu ietekmi varbūt no reeksporta, varbūt tur varētu būt arī kaut kāds atliktais patēriņš vēl pēc pandēmijas, tīpaši pakalpojumu jomā. Un daļai varbūt patēriņi varētu būt stabilizējuši arī šie valdības atbalsta pasākumi. Tomēr jāsaka, ka izmaksas sloks mazina pirktspēju un patērētāju piesardzība varētu pastiprināties. Un līdz ar to arī tautsaimniecībā 4. ceturksnī visticamāk ir gaidām lejupslīde.